Добро пожаловать! Mēs jūs laipnīgi gaidām, aicinām na bogoslužēnija v eto voskresēnija uz dievkalpojumu šajā svētdienā, которая будет проходить, kas notiks Международной церкви Joshua Ministries, starptautiskā draudzē ar nosaukumu Joshua Ministries, 16:00 воскресенье, 4:00 pēcpusdienā, svētdienu. И у нас будет особенный гость. Mums būs īpašs viesis. Руководитель служения Отвор Ацис в Латвии. Отвор Ацис kalpošanas vadītājiem. Eva Allere. Eva Allere. Она сильный спикер. Viņa ir spēcīga runātāja. Экзорцист и молитвенник. Eksorciste un aizlūzēja. Приглашаем тебя на служение освобождения. Mēs jūs uzaicinām uz atbrīvošanas dievkalpojumu. И верим, что Господь подарит тебе свою свободу. Un ticam, ka tas kungs jums dos savu atbrīvošanu. Освободит тебя от всякого ярма и рабства. Lai atbrīvotu tevi no visa veida, jebkāda veida saistībām, lāstiem. Есть чудо для твоей жизни от Господа. Ir brīnums tieši priekš tevis no tā kunga. Поэтому ожидаем тебя в это воскресенье в 16:00. Tieši tāpēc mēs gaidām tevi šajā svētdienā 4:00 pēcpusdienā. В центре города по адресу Brīvības gatve 204B. Tas ir centrā, adrese ir Brīvības gatve 204B. Не пропусти свой день для чуда и не пропусти свою свободу. Nepalaid garām savu dienu brīnumam un atbrīvošanai.